Šorīt saņēmām kādas Ventspils iedzīvotājas ziņu. Ikdienas iemīļotā seriāla vietā 10:00 no rīta viņa pārsteigusi 9. māja parāde Maskavā. Pirmā reakcija bija dusmas. Nu, vienkārši dusmas, dabiski niknums bija. Nu, labi, pa vienu kanālu, ja tā, nu, kas saka, spīrīgi vajadzība, ja tā deg, nu, skaties. Es viņu neskatos un to raidīju un viss. Bet burtiski, jūs zināt, pa visiem. Tā vienkārši jau ir nekaunība. Tā ir vienkārši tipiska krieva nekaunība. Arī vietnes X lietotāji pauduši lielu sašutumu paredzēto. Kiberuzbrucēju Kremļa propagandu pārraidījuši pilnīgi visos Baltikom kanālos. Visos Latvijas kanālos rāda tiešraidi no Vatņiku laukuma. Valsts drošība, rīkojieties, šis nav pieņemami. Nopietni, tiešām viņu serveri un ugunsmūri un kas tur vēl ir tik viegli uzlaužami un neviens IT to nepamanīja? Kiberuzbrukums noticis Baltikom interaktīvās televīzijas serverim, kura piegādātājs atrodas Bulgārijā. Cita veida televīzijas pakalpojumi gan nav skarti, un to redzējuši aptuveni 5% abonentu. Šis incidents ir saistīts ar hiperkaru, kurš ir vērsts ne tikai uz mums, bet Baltikom konkrētajā gadījumā ir vienkārši instruments. Pie problēma risināšanas šobrīd strādā visi mūsu IT speciālisti. Mēs esam sazinājušies ar certu dienestu. Tāpat ir ļoti ātri iesaistījušies gan valsts drošības dienests, gan NEPLP administrācijā. CET pārstāvis uzsver, ka incidentu izmeklē un vēl gaida informāciju no Baltikom servera uzturētāja. Šis piegādātājs nodrošina šo to IP televīzijas pakalpojumu vairākiem citu valstu operatoriem, un šobrīd viņu pusē tiek veikta izmeklēšana pārbaude par to, kas un kādā veidā ir noticis, kā viņš ticis uzlausts. CERT pārstāvis uzsver, šīs kiberuzbrukums nav vērsts uz Latvijas infrastruktūru, taču šī ir daļa no Krievijas hibrīdkara un provokācijas nākotnē varētu atkārtoties. Aleksandrs Traumārķums, Kačarjans, Latvijas televīzija.